pašlaik esam tirdzniecības centrā Spice, koncertu veikalā Jānis Roze, kur Māziņš Tūrītis, bet nu jau kā redzam arī jau esam ietušies, ir atcēlēts mūzikai un mūsu jaunajam ierakstu salonam mikrofons. Patiesībā tas ir arī vēsturisks brīdis, jo mūzikas veikals Latvijā jauns atvēries nav ļoti, ļoti sen. Tā kā esam arī tādi nu savā ziņā laika, pēdējā laika celmlauži, kad esam uzdrošinājušies un apņēmušies, un mēs kā izdevēji esam priecīgi, kad ir arī mums tagad vieta, kur varam papildus nu, veikt arī aktivitātes un piedāvāt savu produkciju, un ne tikai. Galvenais uzsvars ir likt uz mūzikas ierakstiem, jebkurā formātā, un arī no jebkuras vietas pasaulē. Mēs vēlamies izcelt latviešu mūziku un mikrofonu ierakstu produkciju, bet ir nu, pilnīgi visi no pasaulē iespējamās mūzikas ir šeit, visi aktuālākie darbi, kas ir liels nu, mūsu plus un ieguvums. Tā ir plašu jeb vinilu kolekcija, kas mums papildinās ar kuru katru brīdi. Un šeit var, nu, ir tā vieta, kur var apnākt un atrast kādus jaunus ierakstus un varbūt arī kaut ko papildināt savu kolekciju. Tāpat ir DVD un tūlīt būs arī filmas, gan multiplikācijas, gan dažādu žanru filmas, kuras varēs arī iegādāties līdzimšanai. Jā. Mēs šo vēlamies veidot kā tādu arī mazu kultūras vietu un veidot arī nu, šeit arī prezentācijas albumiem, dažādas mūziķu pusstundas, autogrāfu sniegšanas pusstundas. Un ar laiku arī ceram, kad nu, šeit izveidosies vai tās ir klavieres, ko varēs uzspēlēt vai dziesmu, ko varēs iedziedāt. Ieceres ir dažādas, tā kā tas ir tikai sākums. Šī ir vieta, kur iegriezties tajā brīdī, kad jūs vēlaties kādam kaut ko uzdāvināt vai pateikt, ko mīļ caur mūziku. Mūsdienu tirgus apstākļiem šī vieta ir pietiekami liela, lai tajā būtu pilnīgi visi līdz šim izdoti Latvijā un pieejamie mūzikas ieraksti. Un tādas vietas īsti Latvijā nav, kur tiešām ar garantiju tu dabūs to, kas vēl ir pieejams. Jo daudz ir izdots un pazudis un aizgājis nebūtībā. Un arī šī būs tāda vieta, kur tu var izdarīt šo savu pasūtījumu un atnākt pēc dienas vai divām, ja arī viņš gadījumā nav šeit uz vietas. Un arī pasūtīt ar autogrāfu, arī tādu servisu mēs varēsim piedāvāt. Tā kā rīkosim pasākumus, kurā satiekas mūzikas klausītājs ar radītāju.